LV Formula līgas spēle, kurā savā starpā sacentīsies laukums saimnieki. Florbo klubs Kurši un šīs dienas mainieku viesi pretinieki Kocēnu Rubene. Laba aizsardzība pagaidām mainiekiem. Metiens no asa leņķa, paspēja pārvērtoties Venskus vārtos. Atvairīšo metienu, bumbiņu jau piecēlies Einiņš kājās, gatavs traukties laukumā šeit glābi, bet ar atkārtotu metienu brīdī, kad palicis bija tikai 4 sekundes. Rubene gūst vārtus vairākumā. Nu, pacietīgi šo vairākumu līdz pat beigām izspēlēja Rubene. Pastīsimies vēlreiz. Nu, šeit lieliski nospēlē, bet tiek iesaistīti, vismaz kāds no, tā teikt, sāncenšu līdzutējiem, tiek iesaistīts dažādos konkursos un var vinnēt kādu balvu. Nu, ja nemaldos, tā ir pie Venskus. Tālu piespēle. Un 1-1. Nu, ja mēs pieminējām tagad, tā teikt, un ahā, ātra rezultatīva atbilde. Emils Dūmiņš, tā teikt, apklusināja mani, manas domas izjauc Rubenes vienība un... Rezultāts mainās ļoti strauji pēdējā minūtē. Nu, gaidām, kāda būs atbilde. Lūk, arī ir atbilde. Un kas mums atbild? Toms Peniķis un atkal ļoti ātri. Vairāk Levaldi, vairāk Jansoni ir. Kurš komandā? Vai, vēl viens vārtu guvums. 3-2. Nu, lūk. Venskus pārmet kaut kam, kaut ko. Komandas jau ap platu soli iekāpuši ir otrajā aplī. Metiens Jansona izpildījumā nebija precīzs, bet trešo reizi šīs dienas mačā Kurši panāk līdzsvaru. 3-3. Redzam, pirmais metiens bloķēts. Ne tikai rezultatīvs, bet redzam, kopumā aktīvs. Un domājams, kad ir gatavs parādīt trenerim, kad... Gols! Četri, trīs. Nu, pirmo reizi šīs dienas mačā, kurš izvirzās vadībā. Māk šodien ir laukumā. Kuršiem Levalds guva vārds no blisks piespēles. Nu, nav neviena, ne otra šodien. Varēja izcīniet biļeti uz Eiropas līgas maču futbolā. RFS Anderlecht! Gols! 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 5-3. Kuršiem 5. Bumiņi pie vārtiem. Zans Lēvalds joprojām rezultatīvāko spēlētāju sarakstā. Gols! Kur tur bumiņi atrada ceļu vārtos? O, mums cepurs lido laukumā. Nu, kas interesantākais, divas rezultatīvas piespēles Oskaram Venskum. Laba epizode! Nu, neteiksim, bijis tam moment, bet situācija. Un šeit kļūdās aiz vārtiem, bloķēts metiens. Neizdodas tikt pie vārti, un ir vārti. Tomēr izdodas vēl šajā trešdaļā. Vismaz viens vārds atgūt, 6-4. Nu, bija vairākas epizodes, kurā kurš, teiksim tā. Tā, pirmās divas minūtes ir aizvadīts. Un bumiņ pie Oskara Venskus.
trūkst metienu. Nu, bija viens, divi metieni šajās faktiski jau trijās minūtēs, bet pietiks Rubenei ar vienu epizodu, lai... Lūk! Pietika! Pietika ar vienu epizodi un rezultāts starpība samazināt līdz minimumam. Visklusākā trešdaļa mums aizrit. Vieni gūti vārti un tie ar tikai vairākumā. Peniks, piespēle. Nu, kā mēdz teikt, tādi ir jāmet. Antāns otro reizi. 6-5. Floorball klubs kurši. Izcīna tāda rakstura uzvaru savā laukumā pret Kocēnu Rubeni.